Sveiciens futbola līdzjūtējiem Latvijas futbola virslīgā un 32. Kārtas karstākā spēle. Iespējams, vislielākā, visaugstākā spriedze šajā kārtā ir tieši šodien un šobrīd Salaspilī. Tiek savā starpā komandas, kuras cīnās par neizkrišanu no virslīgas. Višņikovs numur 9 pārtverta bumba, iespējas Sitienam rikošets un lido bumba tikai nedaudz garām. Spēlīts centrējumu. Ar kreso kāju uz tālo stabu labs nedrīp Sitiens un bumba rokās Facebookām. Tagad jāatrot ar piespēli kāds no partneriem. Meļnieks Sitiens no attāluma. Marhijevs piespēlē pa labi. Un tagad jau sodlaukumā var izspēlēt uz tālo Gaušu! Gaušu! Brazīlietis gūst savus kārtējos vārdus virslīgā! Izcili nospēlē Spartaks uzbrukumā un 15. Minūtē Vēsi izvirzās vadībā. Krantsmanis savāds bumbu Marhijevs. Marhijevs dodas tālāk dziļāk sodlaukumā. Marhijevs gar vārtiem spēcīga piespēle un izmisīgā izkupienā. Tur glābs savu komandu no nepatikšanām Zelmanis. Zomers, Laizāns, Sitiens, viltīgs apvedot sieniņu. Tāpēc kā iepriekš minētiem futbolistiem. Terzi! Jevgens Terzi! Ukraiņu futbolists izcili izpilda tiešo brīvu stienu, ko gaidījām no Oļega Laizāna. To saņēmām no Terzi un viens pret viens neizšķirts. Ļoti svarīgajā brīdī, īstenībā psiholoģiski arī svarīgajā. Būt nav tik acis kā jaunībā, bet var ar viņš aizskriet. Laba iespēle sodlaukumā Marhijevs! Marhijevs, ko izdarā? Apskrien aizsargu un triec bumbu vārtos summu futbolists. Atkal vadībā ir Jūrmalas Spartaks. Manuprāt, tie ir pirmie vārti atmām Arhijevam virslīgā. Tā diezgan piecīgi viņš nosvina aiziet projām no Zelmaņa un triec bumbu vārtu tālajā stūrī. Daudz krītās temps uzbrukumā, bet piespēles sodlaukumā seko. Gaušu jaudīgs sitiens. Bet tajā tīkliņā kas ir aiz vārtiem. Arhīva centrējums. Gaušu un tagad atārs. Nē, bet Gaušu sitiens un gandrīz devītniekā bumba piezemējas. Vairāk kreisā māla tiek izmantota, bet atceramies arī no labās mālas atnāca gols Terehovs. Ļoti spēcīgs un arī ļoti neprecīzs sitiens. Marhijevs, vēl laiks vienam uzbrukumam Spartakam. Raivis Skrebels. Skrebels sodlaukumā Laizāns. Bet Marhijevs spēlē visur šodien. Tā viens šķiet, piespēlē viņš Laizānam. Laizāns, Marhijevs, Sitiens ar kreiso! Gandrīz trāpā tālajā stūrī. Beigām devās uz Itāliju, bet arī tur daudz pat nesanāca. Bet tagad kas par epizodi un atvairā Zomers! Nē, bet Facebooks, protams. Miņins, centrējums sodlaukumā, tur daudz spēlētāji Facebooks glābi! Facebooks vēl viens moments, ne Sitiens nesako, bet kā šeit glābi Facebooks? Aizsniedzās ar roku no ļoti tuvas distances bijis Sitiens. Un iespējams karjeras saves Davim Viljamam Facebookam. Šis ir sezonas sākumā cerējām, ka būs vairāk, jo bija ļoti pilnas tribīnes uz pirmo maču pret Audu. Sitiens no distances, vēl viens Sitiens supernovas izpildījumā. Atgriež bumbu Terzi. Terzi ar kreiso piespēlē, vai būs sitiens, tagad apgriežas sit, krūs, sprukulis un pēc tam virsū vārtsargam arī skrien. Višņikovs, Kristians Sprukulis, un, protams, šī mēneša beigās mačs pret Metu mājās. Nākamais mačs pret Daugavpili arī būtisks izbraukumā. Sarkanā kārtīte Meļnikam. Terzi ieskrējiens ar kreiso sitiens, arī bija diezgan tuvo. Arī Edgars Brits vēl ar rezervē. Un šeit uzkāp uz kājas Kolinko un dabūs otro dzeltno. Kolinko ļoti ātri tas bija. Cik minūtes? 5 minūtes vajadzēja Kolinko, lai nopelnītu divas dzeltnās kartītes un izlīdzinātu sastāvus. Uz kreiso malu tagad Terzi ir devies, bet Marhijevs skrien. Marhijevs piespēl starpā, sodlaukumā Zehovs. Zehovs gar vārtiem un nebūs šie vārti ieskaitīti, jo aiz mugurē ir atradies Gaušu. Emocijas, protams, bet arī šis emocijas cenšas notišēt. Artis Ķēniņš, Koņickis pret Šteinbergu. Kā centra aizsargs atars, kur kļuvis, piespēles sodlaukumu uz tālu un ir vārti!
Tagad gan vārti skaitīti un gaušuši, tad diezgan interesantā veidā atzīmē vārtu gumu. 3-1 Spartaks Jūrmala. Un Spartaks izcīda 3 punktus, ļoti svarīgus sev 3 punktus, vispirms svarīgākos sezonā, pieveicot izbraukumā Supernovu ar 3-1.